Vārds Latvijas miras prezidentam Mārim Kučinskijam. Dienas. Vēlos pateikties Ukrainas premjerministram Volodimaram Groismanam par šo vizīti. Latvijai un Ukrainai ir cieša un aktīva sadarbība dažādās jomās un arī daudz savā starpā pārunājam jautājumu. Šoreiz īpašu uzmanību pievērsām aktualitātēm, kas saistītas ar drošības problemātiku un ekonomisko sadarbību. Runājot par drošības jautājumiem, atkārtot vēlos uzsvērt Latvijas stingri atbalsta Ukrainas suverenitāti un tās teritoriālo integritāti. Kā esmu teicis dažādās intervijās, es neesmu gatavs piedot Krimu. Mēs atbalstām Ukrainu tās reformu ceļā gan divpusēji, gan kā NATO alianses dalībvalsts. Latvija turpinās to darīt arī nākotnē, jo mēs uzskatām, ka Ukraina ir svarīga visas Eiropas stabilitātei un drošībai. Svarīgi rast miermīlīgu ilgtermiņa risinājumu konfliktam Ukrainas austrumos, bet šādam risinājumam pilnībā jāievēro Ukrainas suverenitāte un jānodrošina teritoriālā nedalāmība. Neraugoties uz sarežģīto situāciju Ukrainas austrumos, dzīve neapstājas, un tāpēc vēlos uzteikt Ukrainas valdību par īstenoto progresu reformu procesā. Darāmā vēl ir daudz, paši tieslietu jomā, labas pārvaldības stiprināšanā, cīņā pret korupciju. Vienlaiks jāteic, ka Latvija izprot Ukrainas reformu uzdevumu sarežģītību. Šobrīd Ukraina ir nozīmīgs Latvijas ekonomiskās un tirdzniecības sadarbības partners. Latvijas uzņēmēji turpina strādāt Ukrainā. Pastāv plašs jomu spektrs, kuros Latvijas Ukrainas uzņēmēji varētu attīstīt vēl ciešāku sadarbību. Jāuzsver, ka stabila investīcija un uzņēmēja darbības vide, neatkarīga tiesvara, ir priekšnoteikuma ekonomisko sakaru attīstīšanai. Šo jautājumu sakārtošanai nākotnē Latvijas un Ukrainas ekonomisko sadarbību padarīt ievērojami stabilāku. Paldies! Paldies Latvijas premjeram! Tagad vārds Ukrainas premjerministram Volodimiram Groismanam. Paldies, cienījamies premjerministra kundze, kas gribētu visu pirms pateikties par uzaicinājumu un iespēju apmeklēt Latviju un apmeklēt jūsu galvas pilsētu. Mums tas ir ļoti svarīgs solis. Esmu pateicīgs un priecīgs, ka mums ļoti labi attīstās savstarpējās attiecības. Un atsevišķi es gribētu pateikt, protams, par drošības sfēru. Es gribētu pateikties jums no Ukrainas vārda, no Ukrainas tautas vārda, par tādu jūsu pozīciju tieši par mūsu teritoriālo sadarbību un ņemot vērā to agresiju, kuru Krievijas federācija ievērš Ukrainā. Un it kā draudzīgai Ukrainai, mēs saprotam, ka tas ir izaicinājums visai pasaulē, visai civilizētai pasaulē. Mēs uzskatām, ka viņam nav tādu tiesību, un mēs pieprasām cilvēku tiesību cieņu. Tāpēc, kā Krīmā tiek pārkāptas cilvēku tiesības, tas notiek regulāri no kara līnijas, regulāri nonāk ziņas par to, ka tas ir, ka atāks notiek regulāri nepartraukti tieši pret Ukrainu un vēl vairāk no mūsu pašu teritorijas. Un Ukrainas karavīri aizsargā mūsu valsts suverenitētu un arī teritoriālo nedalību. Es gribētu uzsvērt, ka mēs runājam ar manu kolēģi par to, ka varētu turpināt mūsu sadarbību. Es gribētu uzsvērt, ka mūsu attiecības, savstarpējās attiecības šobrīd ir ļoti laba līmenī. Mums ir ļoti labi daudz sfēru, kur varētu attīstīties ekonomika, kur varētu būt savstarpējā tirdzniecība, kur varētu būt izaugsme. Vairāk nekā 450 miljonu ASV
Tas saistīts ar pakalpojumu sfēru, un tas nozīmē, ka mēs varētu attīstīt un šo apjomu vēl palielināt. Mēs redzam potenciālu no mūsu puses, tieši saistīts ar tirzniecību, un tāds uzdevums varētu būt iztenots. Mēs runājam par to, ka mēs varētu integrēt infrastruktūru, kas saistīta ar turismu, lai mēs varētu apvienot tādas iespējas un attīstīt tās. Protams, mēs runājam par to, ka varētu apvienot ceļus Baltijas un Melnas jūras aspektā, un mēs runājam par to, arī mēs runājam par ceļiem. Arī mēs runājam par to, ka varētu sadarboties dažādas sfēras. Mēs esam ieinteresēti, lai varētu investēt. Mēs visu laiku strādājam, lai varētu tieši attīstīt šo jomu, investīciju jomu, bet arī jācīnās ar korupciju. Tieši šodien Ukrainas parlaments ir izvirzījies divus soļus, lai uztaisīt jaunu pretkorupciju tiesu, kas varētu nodarboties tieši ar šo jomu. Tātad tas nozīmē, ka mēs neizbeidzam attīstīt un strādāt pie šīs jomas, tieši cīnīties ar korupciju. Un es domāju, ka tuvākā laikā progress būs vēl vairāk pamanāms. Es esmu priecīgs, ka šodien mēs parakstījām līdzi. Vienošanas ļoti svarīgas sfēras, izglītība. Ukraina savā veidā taisa savu mājas darbu, kas ir sācies vēl pagājušajā gadā rudenī, un mēs turpinām kustēties šajā virzienā, lai izglītība varētu būt pieejama, lai izglītība ir kvalitatīva. Un te, ka mums ir šodien tāda iespēja, lai varētu apmeklēt arī Ukrainas skolu Latvijā, ko mēs parakstījām līgumu gan izglītībā, vidē izglītība, gan augstāka izglītība. Tas nozīmē, ka mēs varētu apvienot mūsu potenciālu un radīt vēl vairāk iespēju šajās sfērās. Vēlreiz gribētu jums pateikties, ministra kungs, un pateikt par to, ka Ukraina ir un būs uzticīgs partners jūsu lieliskajai valstī. Paldies, ministra kungs. Mūsu laiks žurnālistu jautājumiem. Telekanāls LNT jautājums Graismann kungam. Vai jūs varētu iedot īsu skaidrojumu par nodokļu patvērumu valstīm? Man ir grūti noticēt, ka jūs negaidījāt, ka no Latvijas, Igaunijas un vēl pārējām trim valstīm, kas tika izslēgts no saraksta, nebūs neizprātni labākajā gadījumā. Paldies. Paldies, mana pozīcija ir, ir atelota pēdējās domas mūsu finanšu ministrija. Pēc konsultācijām ar mūsu kolēģiem, īpaši ar jūsu ministru kungu, es biju uztraukts ar šo tēmu un uzreiz pieņemu visus lēmumus, lai mēs varētu labot šo situāciju. Un es varu jums pateikt, ka nekāda saraksta vairāk nav, kur varētu būt jūsu valsts. Lūdzu, vēl jautājumu? Pirmais Baltijas kanāls Groismanu kungam jautājums, kā Ukraina redz situācijas attīstību Donbasā. Kā var noregulēt to situāciju? Paldies. Asinājums notiek vienmēr. Tas asinājums pilnībā ir attēlots Kremļa politikā sakarā ar Ukrainu. Katru dienu mums ir apšāvieni, mums ir humanitāras problēmas, diemžēl cilvēki, kas tagad notiek okupāta teritorija, viņiem nav cilvēku tiesību, un es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka pauzes vai apstājas sakar ar šo agresiju varētu tikai apstādināt šo visu tikai tī, kas ir sākuši šo. Krievija vērš kara darbības sakar ar mūsu valsti. Protams, kopā ar visu civilizēto pasaulē mēs darām visu iespējamu, lai šo novērst. Mēs ļoti ceram, ka būs iespēja, lai būtu misija
tie, kas varētu palīdzēt nomierināt šo situāciju, ir pārkāpti robežas, lai varētu piebeigt šo agresiju, un kas no pašiem sākumiem ir iztenotie tikai no Krievijas puses. Mēs esam atbildīgi un uztraucamies par katru dzīvību, par katru cilvēku, par katru Ukrainas pilsonī, un pie tā viss ir vienīgi tikai Krievijas federācija. Jā, Ģits Vikmans, Latvijas avīze. Man jautājums, Groismana kungam, Latvija plāno piesaistīt speciālistus no dažādām valstīm, lai sekmētu savu ekonomiku, un tajā tur ir dažādi fiziķi, ķīmiķi un tā tālāk. Kā ir ar Ukrainu? Vai Ukraina neskatās mazliet greizsirdīgi uz Latviju, kad ir šajā sarakstā varbūt speciālisti no Ukrainas? Tomēr tā jūsu ekonomika un mēs varētu izmantot jūsu darba spēku. Paldies. Paldies. Es domāju, ka darba migrācijas jautājums ir svarīgs, un, protams, ka cilvēki meklē tur, kur ir labāk, un meklē, kur varētu sevi realizēt, kur varētu saņemt labāku atalgojumu par savu darbu, bet es domāju, ka mums ir tipiska problēma, kā arī Latvijai, bet mēs darīsim visu iespējamu, lai Ukrainā varētu cilvēki varētu sevi realizēt komfortabli. Un šī procesa ir saistīta ar nacionālas ekonomikas pieaugsmi, ar izmaiņam cilvēku dzīvēs, un manas valdības politika ir saistīta tieši un novērsta tieši pret to, lai cilvēki varētu labot savas dzīves līmeni. Un tas, kas attiecies par zinātniekiem, es domāju, ka zinātniekiem ir jābūt iespējas pašrealizācijai. Nesen janvāri mums ir jauns projekts, kas varētu strādāt tieši ar šiem jautājumiem, lai labāk varētu reģulēt tieši zinātni, un mēs arī ieguldīsim vairāk investīciju šajā jomā. Mūsu uzdevums ir paaugstināt šo potenciālu. Es domāju, ka tuvāka laikā mums tas izdosies, un mēs varēsim šo procesu apstādināt. Олег Кудрін, Укрінформ. В Латвії наразі проходять дуже важливі очисні процеси в банківській сфері. Там є кілька запитань. Latvijā tagad notiek ļoti daudz procesu banku sfērā, un tas arī daudz jautājumu, kas saistīti ar iepriekšējo Ukrainas valdību. Vai jums vai runājat par šo savas sarunās? Tikam jautājums. Mūsu tikšanās nav beigusies. Mēs šokar vēl diezgan daudz apmainīsimies ar dažādām informācijām, kas attiecas uz banku sfēru un to, kādi procesi šobrīd ir Latvijā, tad es varētu arī tad arī par to pastāstīšu. Mums šobrīd ir iespējams, tas ir nākamais posms, kurā nerezidentu un čaules kompānija vai cīņas pret nelegālās naudas atmazgāšanu. Mēs pastiprināsim vēlreiz savas darbības. Mums šobrīd bankās apmēram 40%, kas gan ir zemāk nekā agrāk, bija nerezidenta daļa. Mēs ar pastiprinātas kontrolas metodēm samazināsim šo īpatsvaru vēl vairāk, tāpēc cīņa pret dažādām nelegālām naudas rīcībām Latvijas puse pastiprinās vēl vairāk. Mēs noteikti esam gatavi arī pārunāt un sadarboties. Finanses jomu un šādu noziegumu apkarošanu ir ļoti svarīgi valstīm savā starpā sadarboties. Es pat domāju, ka mēs varētu arī runāt par ciešāku par vienošanos arī premjeru starpā par ciešāku sadarbību, lai šādas operācijas un negodīgi naudas darījumu starp
valstu uzņēmējiem tik pilnībā izskalt? Esmu Ģedars Ģēles, ziņu aģentūra Reuters, man ir jautājums Groismanu kungam. Attiecībā uz vakardienas Stokholmas arbitrāžas tiesas spriedumu, kas labvēlīgs Ukrainai piedrošajai uzņēmumam naftogāzes, kas ir saistīts ar Gazprom strīdiem, un ņemot vērā Gazprom reakciju, vai jūs sagaidāt, ka Krievija un Ukraina ir uz jauna gāzes strīda, ka gaidāms jauns strīds gāzes jomā? Paldies. Es gribētu pateikt, ka un uzsvērt, ka mēs saņēmam ļoti godīgu atbildi, kur Ukraina ir uzvarējusi. Citādi mēs domājam, ka arī nevarētu būt, jo taisnīgumam ir jābūt piemēram. Jūs zināt, ka 2009. Gadā bija parakstīts kabalu vienošanas miz starp valdībām, starp Krievijas un Ukrainas valdībām un arī kampaņām, un tas vienošanas bija pilnīgi nelikumīgas. Mēs uzvarējam 4,5 miljārdu dolāru ASV no Krievijas federācijas, un tagad Krievija ir jāizpildē vienošanas un to lēmumu. Protams, kā paredzēt vismaz kaut ko, kas varētu būt sagaidams no Krievijas federācijas, man ļoti grūti pateikt, jo jau nevienreiz bija pierādīts, ka vienošanas neko nenozīmē, bet es domāju, esmu pārliecināts, ka iespējas ir, lai mēs varētu izmantot visus tiesiskas mehanismus un tiesas lēmumu, lai varētu atgriezt Ukrainai to, kas pieder Ukraiņu tautai un Ukraiņu valstī. Paldies. Paldies, vēl jautājumu. Paldies. Ďakujem. Спасибо.